Tak, te mums ir ķīniešu trolling motors GPS Anchors Haswing, vai tas pats pulsārs, 12 voltīgais. Un klients sūdzās, kad ir tāda problēma, kad viņš makšķerē. Viss ir kārtībā, motors brauc uz priekšu, uz atpakaļ, liekās ankurs, bet kaut kādā brīdī viņš pārstāja likties uz ankura. Spied pogu, nekas nenotiek. Viņš atslēdz elektrību, saslēdz atpakaļ kopā un viss strādā. Un tad visu dienu var makšķerēt atkal. Viss ir ok. Bet, protams, ka tas ir kaitinoši, jo viņš saka, gandrīz vai katru makšķerēšanas reizi 1 vai 2 tādu atgadījumu notiek. Līdz ar to, ko mēs viņiem izdarīsim? Motors nopirks pie mums, viņiem ir garantija. Mēs viņiem nomainīsim šo te augšējo daļu ar antēnu smadzenēm un uzliksim jaunu. Par laimi šim motoram viss detaļas ir pieejams. Nomainīt šo te, aizņem minūtes 5. Viens štekerīts jāslēdz un cilvēks brauc tālāk. Tā kā ķīniešu motoriem var braukt, ja viņiem būs problēmas, mēs viņus atrisināsim. Protams, ja jūs paši salauzīsiet kaut ko, tad jūs maksāsiet par detaļām un viņu piegādu. Bet šajā gadījumā klienta izdevumi ir 0 eiro. Tā kā atā.